Ir trešdienas vakars, un Latvijas Loto studijā esam visu sagatavojuši šī vakara izlozēm. Sagaidām studijā mūsu raidījuma vadītāju Noru Monu Šēneri. Labvakar, un es ceru, ka jūs esat gatavi salīdzināt skaitļus, uzzināt uzkrājuma prognozes un papildspēļu rezultātus. Bet ja šovakar esat tikai skatītājs, tad kopā ar mani varēsiet priecāties par citu veiksmi. Tieši tāda ir mūsu paša loterija. Citiem tiek laimesti, bet itin visiem izklaide un pozitīvas emocijas. Un šī vakara izloze sāksim ar mūsu jaunās papildspēles Viking Loto dinamiskais auto šīs nedēļas izlozes rezultātiem. Vai Viking Loto dalībnieki jau ir pamanījuši tieši viņiem domāto papildspēli? Izskatās, ka ir gan. Nedēļas laikā tika pieteiktas 2607 Viking Loto kvītis, un mums ir zināmi arī veiksminieku vārdi. 1000 eiro šodien lēmē Renārs Močs, bet par otru pretendentu uz galveno lēmastu jaunu automašīnu ir kļuvusi Sanita Dzene. Šī papildspēle arī būs ļoti dinamiska, jo lielais fināls jau 5. aprīlī. Jā, un tad visi seši finālisti satiksies autosalonā un izlozēs, kurš turpmāk brauks ar jaudīgo automašīnu un kā tiks sadalīti vērtīgie naudas laimesti no 1500 līdz 3000 eiro. Nākamie rezultāti jau pēc nedēļas, bet jau tūlīt ieskatāmies vakardienas Eurojackpot izlozē. 5. marta Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze bija 21 miljonus eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 2, 20, 30, 31, 40 un papildu skaitļi šoreiz 8 un 12. Šobrīd jūs ekrānā redzat, kādus laimestus ir laimējuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Vai zinām, cik daudz naudas būs iespējams laimēt 8. marta vakarā? Uzkrājuma prognoze turpina pieaugt, un piektdienas vakarā tā būs 30 miljoni eiro. Vai esat gatavi noskaidrot veiksmīgos Jokers ciparus? Lai pretendētu uz laimestiem šajā izlozē, jūsu skaitļu izlozes kvītī vajadzētu būt atzīmē jā. Un var gadīties, ka tieši Jokers arī atnesīs laimestu. Laimestu vērtība nosaka tas, cik kvītī norādītie kuponu numura cipari sakrīt ar izlozētajiem. Jo vairāk, jo laimests vērtīgāks. Un te iespējas plašas, sākot no 15 eiro par sakritušiem pēdējiem diviem, līdz pat Jokers lielākajam laimestam 150 tūkstošiem, ja sakritīs pēdējie seši. Īpaši izceļam un iegaumējam Jokers pēdējo sesto ciparu. Tas ir Latlito izlozes papildskaitlis, un veiksmas gadījumā tas jūsu Latlito laimestu var padarīt par vēl 100 tūkstošiem eiro vērtīgāku. Jokers pirmais cipars 4, otrais 0, trešais 7, ceturtais 4, piektais 1 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis 3. Papildu spēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 407 413. Kad papildskaitlis noskaidrots, laiks Latlato 5 no 35 izlozei. Papildskaitli gan vēl šobrīd noliekam malā. Sākumā jānoskaidro, vai kādam sakritīs visi 5 atzīmētie skaitļi ar tiem, kurus tūlīt izlozēsim. Un ja tā notiks? Tad būs laimēts Latlato uzkrājums. Un šovakar tas ir vairāk nekā 34 tūkstoši eiro. Vai tagad ir īstais brīdis salīdzināt papildskaitli? Pats īstākais. Ja veiksme būs ar jums un sakritīs arī tas, būs laimēts lielais laimes. 134 153 eiro. Latlato 5 no 35 pirmais skaitlis ir 7. Otrais 2. Trešais 16. Ceturtais 32, piektais 27. Šīs dienas Latlato 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 2, 7, 16, 27, 32 un papildu skaitli šovakar 3.
Un nu pienākusi kārta šī vakara Džokers 7 ciparu kombinācijai. Džokers 7 noteikumi ļoti līdzīgi kā Džokers izlozē. Tikai kā saka priekšā nosaukums, tagad svarīgi visi 7 kupona numura cipari. Galvenais princips gan paliek nemainīgs. Jo vairāk ciparu no beigām sakrīt, jo laimests vērtīgāks. Tieši tā, un es novēlēju šovakar kādam sakrīt visi 7, jo tad būs laimēta ļoti liela nauda – 750 tūkstoši eiro. Džokers 7 pirmais cipars 5, otrais 4, trešais 8, 4. 0, 5. 9, 6. 0, 7. 5. Papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 5 4 8 0 9 05. Kāds tad mūsu izlošu dalībniekiem ir bijis šis vakars? Jūsu uzmanībai. Latlato 5 no 35 izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Laiks paziņot Moment loterijas troņu spēle papildu spēles rezultātus. Moment loterijā troņu spēle iespējams laimēt vērtīgus laimestus. Bet ja jau papildu spēle, tas nozīmē, ka arī nelaimējusi biļeti var iepriecināt un pārsteigt. Ja vien esat to piereģistrējuši papildu spēlē. Šodienas izlozē piedalījās 4858 nelaimējušas troņu spēle biļetes. Un mums ir zināmi trīs veiksminieku vārdi. 1000 eiro šodien laimē Raivo Oļešinskis, Vilnis Pētersons un Dzintra Poiša. Un šī izložu vakara noslēgumā – Lielā Ziemeļvalstu loterija – Viking Loto. Un tas ir ļoti priecīgi, ka arī Latvija jau daudzus gadus ir Viking Loto dalībvalsts, jo tas dod iespēju arī mūsu spēlētājiem pretendēt uz miljonos mērāmiem laimestiem. Ceru, ka jau esat sagatavojuši savas Viking Loto kvītis, jo tūlīt varēsiet salīdzināt skaitļus un uzzināt, vai ticis kāds laimests. Ja sakritīs visi 6 skaitļi un vēl Viking skaitlis, tad varēsiet laimēt 7 800 000 eiro vērto uzkrājuma prognozi. Veiksmi! Un tagad sākam šī vakara Viking Loto izlozi. Pirmais skaitlis. Otrais skaitlis ir 32. Trešais skaitlis – 8. Ceturtais skaitlis – 44. Piektais skaitlis – 2. Un sestais skaitlis – 39. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 3. Viking Loto izlozēti šādi skaitļi – 2, 8, 10, 32, 39, 44 un Viking skaitlis 3. Uz tikšanos nākamajā izlozē!